Ar mērķi rast iespēju paēst siltas pusdienas ikvienam skolēnam, jau gada sākumā sastādot pašvaldības budžetu, Madonas novada dome pieņēma lēmumu par skolēnu bezmaksas ēdināšanas uzsākšanu visās novada skolās. Viņš droši varēs justies, ka skolā viņš ir paēdis, viņam ir dota iespēja paēst pilnvērtīgas pusdienas. Lēmums par bezmaksas ēdināšanu ir atbalsts ģimenēm. Lai arī iecere šķiet tikai apsveicama, tās īstenošana gan nav nemaz tik vienkārša. Šobrīd pašvaldībā diskutē par to, kā bezmaksas ēdināšanu īstenot dzīvē, tiek veidots nolikums, kas paredzēs, kādā veidā skolēnam pakalpojums tiks nodrošināts. Tiks pievērsta uzmanība, lai tomēr bērnam radītu arī kādu atbildību pret pakalpojumu, kuru viņš saņem, ja, ka šajā dzīvē nekas īstenībā nav pilnībā par velti, ja, lai šī iespēja tiktu radīta pāris, bērnam būtu jāpalīdz savas iestādes, tas ir konkrēti skolā, ar kādu no šiem te līdzdarbības pasākumiem. Varētu būt tātad arī atrunāts tieši, kā tiks apmeklēt šis kopgalds. Lai tomēr bērns paskatoties ēdienkartē neteiktu, šodien es ēdīšu, šodien man garšo, bet šodien es tomēr neēdīšu. Ja? Ko darīs ar tādiem bērniem, kuri, piemēram, teiks, nē, es neēdīšu, es negribu šodien ēst, vai es labāk iešu uz kafejnīcu? Neizslēdzam, ka tāda situācija var būt. Es domāju, ka mazāk šī situācija varētu būt laukos. Pavisam Madonas novadā ir 19 skolas, ja, tātad, un 3 ir Madonā, kad varbūt varētu būt problēma lielāka Madonā. Kāpēc pilsētā? Tāpēc, kad bērniem ir dota iespēja arī paēst par savu naudiņu, paēst arī citos ēdināšanas uzņēmumos, kas ir Madonā. Laukos bērni jau līdz šim praktiski 100% ir ēduši pusdienas un 100% maksājuši. Tā kā visās teju 20 novada skolās ēdināšana nodrošina pašvaldība, tad tiks izstrādāts arī vienots sabalansētas ēdienkartes standarts. Taču bez tā, ka bezmaksas pusdienas būs atspaids ne tikai vecāku maciņam, bet ir arī morāls iegūms, par šādu lēmumu ir gandarīts arī sociālais dienests, kurš pērn brīvpusdienām izlietoja vairāk nekā 16 tūkstošu slatu. Tā būs laba iespēja un laba palīdzība visām ģimenēm, visiem bērniem. Un katrā gadījumā tas būs daudz, daudz vairāk, nekā mēs to varējām līdz šim atsevišķām ģimenēm, atsevišķās situācijās. Noteikti ir labi tas, kad šī iespēja būs nodrošināta pilnīgi visiem, neatkarīgi no sociālā stāvokļa. Tas uzlabās noteikti klimatu skolā. Attiecības ar bērniem, tur vairs nebūs iespējas kaut kādām domstarpībām vai apvainojumiem vai pārmetumiem, tu esi trūcīgs vai vēl kaut kādas, kā jau tas bieži vien bērnu starpā gadās. Un vēl noteikti mēs ļoti, ļoti gribētu, lai vecāki tagad šo iespēju izmanto, lai viņi noteikti pie tā piestrādā, lai bērni ēstu šīs pusdienas. Līdz šim valsts nodrošināja bezmaksas ēdināšanu pirmklasniekiem. Lai nodrošinātu pusdienas arī pārējiem, pašvaldības budžetam tas prasa gandrīz 100 tūkstošus latu pirmajam pusgadam.